Lielvārdietis Saramans Troska šobrīd ir vecākais zemesargs Ogres bataljonā. Viņš ir viens no 2000 Latvijas iedzīvotāju, kas zemesardzē iestājās pēc 24. februāra Krievijas iebrukuma Ukrainā. Visus vienojas kopīga doma – aizstāvēt Latviju nepieciešamības gadījumā. Nu, tur nebija daudz jādomā īstenībā, ja, jo bija jau skaidrs, ja kaut kas, tad vismaz ir nu, kaut kas jāprot. Viss, tā arī uzreiz martā iestājos. Ja. Nu, tā, ka tev cilvēkam ir 4 bērni, nu, es domāju, tas ir pietiekoši liela motivācija. Vai tā, ka tev cilvēkam ir skaidrs, ka šī valsts ir vienīgā, kurā tu vari runāt latviski, un kurā tu esi, nu, principā, nu, tā ir vienīga vieta, kur latviešiem dzīvot, nu, tad tas arī ir tas, kas ir tā motivācija. Ogres bataljona virssaržants Uldis Veliks RTV stāsta, interesi par zemesardzi aizvien ir, bet mazāka. Taču tie, kuri nāk, esot motivēti apgūt karavīra prasmes. Novēduši cilvēki nāk, kas tiešām saprot šo vērtību, kāpēc jānāk uz zemesardzi, kuriem ir ģimenes, kuri ir šeit iesakņojušies, kuri šo negrib pazaudēt. Un tāpēc nāk, lai būtu gatavi aizstāvēt, cīnīties. Vidēji zemesardzē gadā tiek uzņemta līdz 1000 iedzīvotāji. Par šo gadu dati vēl nav apkopoti. Lielākā aktivitāte tostarp vērojama valsts svētku mēnesī. Šobrīd kopumā zemesardzē ir vairāk nekā 10 000 cilvēku, un situācija Latvijā vērtējama kā laba. Arī šobrīd interese joprojām ir liela, un cilvēki pievienojas dienestam zemesardzē. Un mūsu zemesardzes uzdevums ir sniegt šiem pilsoņiem iespēju apgūt militārās iemaņas, un jo vairāk pilsoņi būs izgājuši te, vismaz militāro pamatapmācību un iekļauti militārajā sistēmā, nu, jo ātrāk mēs spēsim viņus piesaistīt valsts aizsardzībai krīzes situācijā. Ar zemesardzes darbu šodien iespēja bija iepazīties arī skolēniem no Ogres novada skolām. Viņa devās militāri patriotiskā gājienā dabas parkā Ogres zilie kalni. Lielākā daļa RTV uzrunāto jauniešu gan norāda, ka paši nevēlētos būt daļa no zemesardzes. Nu, kaut kā nepiesaista. Jā, nepiesaista. Jā. Kāpēc? Nezinu, kā es atzūdēju. Pa smagu, pārāk. Pārāk grūcas, pārāk slinksas kaut kam tādam. Es esmu domājis par iešanu uz zemesardzi, bet šis pasākums, man liekas, man vairāk ir parādījis, cik ļoti tas grūti ir un kādu darbu tas ir. Kāda darba ir jāiegulda tajā visā. Man radinieki arī ļoti daudzi ir zemesardzē. Man Krustāls, piemēram, viņš man ir stāstījis par saviem stāstiem, un man ļoti ieinteresēja tas viss. Man liekas ļoti interesanti, bet es to neredz, nu, es sevi neredzētu tādā jomā vienkārši nekad. Bet es abrīnoju tos cilvēks, kas to var izdarīt un kas to dara vēl projām. Kā liecina zemesardzes dati, pēc Krievijas iebrukuma Ukrainā pieteicās lielākais cilvēku skaits, kāds ir bijis pēdējo gadu laikā. Emīlija Anspaka, Kristaps Dravinieks, RTV.